Priecīgi un laimīgi jums 12.022. holocēna kalendāra gadu. Jaunais gads parasti sākas ar apņemšanos darīt lietas labāk. Un lai izceltu, ko vajadzētu darīt labāk, vajag pieminēt pagājušā gada vissliktāko un drūmāko sasniegumu PPJ politiskajā darbībā. Un šis sliktākais sasniegums ir pārāk mazais laika ieguldījums politiskajā darbā. Atskatoties uz laika konta menedžmenta tabulu, nākas secināt, ka tās 420 minūtes dienā, jeb 7 stundas, ir izdevies sasniegt tikai ļoti nedaudzās dienās, un vidēji dienā ir sasniegts aptuveni 93 minūtes. Tā ir plāna izpilde 22% apmērā. Tas nav gana daudz, un ar to nudien nevar lepoties. Un uz šī samārā sliktā sasnieguma fona ir arī jāatzīst, ka varbūt ir bijis labāk, ka nav izdevies veiksmīgi kandidēt Dobeles novada pašvaldības vēlēšanās, jo nu, finansiāli resursi šim zemajam laika veikumam īsti nebija iemesls. Bija iespējas to visu veidot krietni, krietni apjomīgāk. Un kaut kāda deputāta vieta pie šī visa neko nebūtu mainījusi. Protams, pēc YouTube kanāla analīzes datiem jāatzīst, ka nu, pagājušais gads bija samārā labs. Protams, viņš būtu bijis varējis būt labāks, bet salīdzinot ar 20. Gadu, gads bija viennozīmīgi ļoti pozitīvs. Tā izaugsme viennozīmīgi bija eksponenciāla un lietas tiešām attīstījās ļoti pozitīvā virzienā. Ir arī redzams, ka skatītāji ir skatījušies vairāk kā 3 reizes tik ilgi saturu, kā ir ieguldīts satura izveidēji. Kas, protams, ir jau pozitīvs pirmais solis, bet to visu lietu vajag vēl tālāk attīstīt. Un, nu, jaunais gads, cerams, kaut ko izmainīs. Kā īsti to īstenot, ir grūti pateikt, jo tā slodze ar šīm lietām ņemoties tomēr ir liela un pastāv arī izdegšanas risks. To nevar noliegt. Tādu universālu recepti, ko darīt labāk šai brīdī, šai situācijā piedāvāt vēl nevar, bet no otras puses, ja paskatās uz to, kā ņemas citas partijas, ir sevišķi periodā, kad saimas vēlēšanas vairs nav tik ļoti tālu, tad jāatzīst, ka no citu politisko spēku puses tā aktivitāte ir pat vēl zamāka, jo viņi krietni, krietni retāk publicē kaut kādu saturu. Tas kurs pēc būtības jau ir pareizs. Un, nu, ir jāatzīst, ka pagājušajā gadā ir tikušas pieļautas kļūdas un pārāk zemā laika ieguldīšana politiskajā darbā viennozīmīgi ir bijusi visspilgtākā pagājušā gada kļūda. Bet, nu, vajag atzīt kļūdas, vajag censties kaut kā laboties un virzīties uz priekšu. Paldies, ka skatījāties!